Labdien, cienījamie skatītāji! Mani sauc Edvīns Šnori, jūs skatāties raidījumu Globus, un šodien raidījumā parunāsim par islamu valsts radītajiem draudiem. Studijas viesis ir Andis Sedlnieks, starptautisko notikumu komentētājs. Labdien! Sveicināt! Cik nopietni ir šie te islamu valsts draudi, un vai tā islamu valsts turpina plēsties, kā viņa nu, pavisam nesen ir sākusi to darīt? Nu, es teiktu tā, ka draudi... ņemot vērā, ka šī ir ļoti radikāla organizācija, grupējums, ja, Dombiedru apvienība, tur var lietot daudz dažādas iedzienus. Šie draudi ir ļoti reāli, jo vairāk tādēļ, kad viņi tiešām ir vērsti pret rietumiem, tas ir viens. Un otra lieta, salīdzinoši, es teiktu, ka nu, pat labam islāma valsts aizņem teritoriju, kas ir apmēram līdzvērtīga Lielbritānijai. Islamisms jebkurā gadījumā reliģiski motivēts, ja. Šie te radikālie draudi Krievijas Ziemeļkaukāzā, viņi vienmēr pastāv, ja. Jo ir noteikta, teiksim, tur ir noteikta daļa sabiedrības, noteikta daļa cilvēku, kas ir reliģiski ļoti motivēti un viņi meklē tikai iemeslus. Un, teiksim, bet ņemot vērā, es nedomāju, ka teiksim, šī pati Čečenija, lai gan es saprotu, šī islāma valsts viņa ir tieši saistīta ar etniskajiem Čečeniem, ka tieši Čečenija, es domāju, daudz vairāk ir tur Dagestāna, tādas republikas, ja, jo Čečenijā mums Kadīrovs ir ieviesis diezgan stingru režīmu. Yeah. Un Čečenijā šī ekspansija viņiem vispirms ir jāsaskarās tieši ar Ramzan Kadīrovu. Un tas nav tas pateicīgākais, ar ko cīnīties, tāpēc es domāju, ka drīzāk tie draudi ir gaidāmi kaut kur un Dagestānā tādās kaimiņu valstīs. Jā. Šeit mēs redzam Krievijas teritoriju, ja, tātad visa lielā Krievijas teritorija, un te ir atsevišķi tātad tie reģioni, kur dzīvo musulmaņi Krievijā. Ja, tātad, nu, faktiski nemaz tik lielas tas teritorijas nav, ja mēs zinām, musulmaņi tur ir diezgan daudz, cik Krievijā ir musulmaņi. 21% oficiāli tiek skaitīts, bet, teiksim, ir jāņem vērā tas, ka Krievijā ir, teiksim, šī reliģiskā piederība ir apmēram tāda pati, teiksim, musulmanis tas apmēram tas pats, kas mums luterānis, ja viņš ir tās ļoti mērens, ja viņš ir pārdzīvojis padomu laikus un viss pārējo, un šis, šī nu, reliģiozitāte, viņa ir ļoti mērena, ja viņa nav fanātiska kā arābu valstīs. Un, tā kā, un ir otra lieta, kas ir, ja Krievijā, teiksim, šis te viss veida separātisms, tajā skaitā reliģiskais attīstās tad, ja ir vāja centrālā vara. Tātad, nu, tā tikai Krievijā, tas ir jebkurā vietā, ir centrtiecis, centrbēdz, etniskais, viss, teiksim, nu, reliģiskais, etniskais, jā. Mm-hmm. Bet Krievijā vara, neraugoties uz visu, pat labam ir ļoti stipra, tādēļ šie draudi, nu, viņi ir vairāk form, nu, teiksim, formāli viņi ir izteikti, tāpatās kā rietumu valstīm ir izteikta virkne draudu no šīs islāma valsts puses, jo ir jāsaprot, ka šī islāma valsts, viņa ir, teiksim tā, viņa ir veidojums, kurai ir ļoti labs sabiedrisko attiecību tēls no viņu viedokļa vadoties. Jā. Jā. Tas, protams, viņi apzināti un ļoti meisterīgi sevi reklamē, sevi slavinā, viņi piesaistā simtiem, tūkstošiem sekotāji rietumu valstīs, kur es teicu, kas ir šie cilvēki, ja, kas nodarbojās ar šīs savas identitātes meklējumiem un kuriem šķiet, ka šāds, jo revolucionāri jau ir atrodami vienmēr un visos laikos. Jautājums ir tikai, kam tu pieslienies. Bet cik Krievijā, nu tu teici, jā, nu tiešām tā ir, tur rietumos ļoti daudz ir dzirdējuši, pirmkārt, nu, un otrkārt atbalsta vien daļa, bet Krievijā pēdējās aptaujas rāda, kad faktiski tur kaut kā 10% tikai dzirdējuši vispār par tādu islamu valsti, ja. Nu, iespējams, tas arī, jo, teiksim, viņiem daudz vairāk, nu, Krievijai pašai pat labā, ja, viņiem ir savas problēmas, viņiem ir aktuāls Ukrainas jautājums, ja, viņiem tā teikt, un viņiem šis te, teiksim, tas Krievijā kāda ir tā, tas viedoklis par to, kas notiek Sīrijā, piemēram, ja, viņiem tā pārliecība, ka tur agri vai vēl parādīsies islāmisti un ka šī opozīcija, kas karo pret prezidentu Bašaru Asadu, kas arī, nu, šis viedoklis arī tik veidots sabiedriskajā telpā, ja, kad, ka tas jau notiek, ka tie islāmisti tur ir, ja, un šī iemesla dēļ Krievijā tas, šis fakts, ja, ka tā islāma valsts tur ir parādījusies, viņiem tas nav nekāds īpašais pārsteigums, jo viņi būtībā viņi visu laiku runāja par tos, gan viņu eksperti, gan sabiedriskajā telpā šis viedoklis tika pasniegts, ka viņi jau tur faktiski ir, ka viņi būs, ja, ka tā ir islāmista ekspansija, un tā kā viņiem tas nav īpašs pārsteigums. Bet runājot par tiem draudiem Krievijai, ja, nu, mēs redzam, tātad, nu, te ir tās teritorijas, tas ir Ziemeļkaukās, vispār Kaukās, ja, tātad Dagestāna, Čečenija,
kur ir tādi izteiktākie musulmaņu rajonu, arī tur Tatarstānā, bet tagad pēdējā laikā ir parādījusies arī informācija, ka no Uzbekistānā, ja, tur ir tātad Uzbekistānas islāmisti, ir izteikuši atbalstu tai islāma valsti, tad jautājums ir, cik nopietna varētu būt šis drauds no tās islāma valsts, ka viņi tiešām varētu tai Krievijai iespiesties un apdraudēt? Viņi, teiksim, viņi varētu iespiesties apdraudēt tikai kā kaut kāda, teiksim, tā doma, ka viņi varētu ieņemt kādas teritorijas vai ko, tā nav reāla, jā. Bet kā teroristiska organizācija, tieši kas nodarbojas ar terora aktiem, ar nestabilitātes veicināšana, tādas iespējas vienmēr pastāv, īpaši ņemot vērā. Es saku, ka Ziemeļkaukāzā ir diezgan spēcīgs atbalsts un šiem vahabītu kustībām, un, kas attiecās uz Uzbekistānu, tad, teiksim, šī te islāma valsts, viņa reāli pastāv, teiksim, tikai atsevišķos rajonos, jo Uzbekistāna, kā mēs, teiksim tā, viņi ir grūti nosaukt par demokrātisku valsti, ja, un Uzbekistānas vadība ļoti rūpīgi seko līdz, lai neviens neapdraudētu viņas pozīcijas, bet, nu, atsevišķos rajonos viņiem izdodās pastāvēt, bet, nu, tas ir tā ļoti nosacīti. Mm. Viņiem vairāk tas tur šova elements, teiksim tā. Jā, un varbūt nobeidzot par Krieviju, ja, tā tad, nu, faktiski šajā mēnesī aprit arī gads kopš terora aktiem Volgogradā, ja, tad mēs redzam šeit video, un arī tas bija tieši saistīts ar šiem te islāma ekstrēmistiem, un Putins toreiz arī tikās, mēs šeit redzam, tikās arī pēc šī terora akta ar islāma reliģijas līderiem, ja, Krievijā, un faktiski brīdināja, ja, kad nav pieļaujama nekāda tāda radikalizācija un Krievijas pamatu graušana, izmantojot islāma reliģiju. Ja. Principā, jau es vēlreiz atkārtoju, veiksim, kas ir tie tur atzītie līderi islāma garīgie, ja, tur pat Tatarstānā, Baškortistānā, ja, viņi ir mēreni, ja, saucās, un viņi labi saprotas ar varu, bet tas, kas ir, teiksim, tie draudi, viņi reāli, viņi nenāk no pašas Krievijas, viņi nāk tiešām no ārzemēm, ja no tiem, teiksim, nu, etniskajiem, nezinu, kas ir tiem nedaudzajiem musulmaņiem, kas, piemēram, aizbrauc mācīties uz kaut kādām tur Pakistānas, ja, saucās uz šo te valstu, ja, uz kaut kādu no Persijas līča valstu, tur medresēm, garīgajām skolām, ja, kur viņi uzņem šīs te radikālās idejas, ja. Bet ja tu neredzi, teiksim, tādu tiešu draudu, jo ja mēs skatāmies arī Maskavā, es teiksim tā, es draudus, ka Krievijā varētu, teiksim, sacelties tur kaut kādas teritorijas, ja, pret centrālo varu, tādus draudus es neredzu, ja. Bet terorisma draudi Krievijā pastāv vienmēr, viņi no terorisma iedokļi vienu no apdraudētākajām valstīm, ja, nu, teiksim, kam ir saistība ar kaut kādu kristietību vai rietumu pasauli, tā ir viena no apdraudētākajām valstīm, ko mēs vienmēr aizmirstam. Jā. Vēl runājot par islāma valsti, ja, tātad Amerikas bijušais Pentagona vadītājs, ja, Panetta, arī ir paudis, ka faktiski tā cīņa pret islāma valsti, ja, kas notiek tagad tur šajā reģionā, ka viņi, nu, ka viņi ļoti ilgi var turpināties līdz pat 30 gadiem. Kā tu uzskati? Es domāju, ka jā, un es saku, šī valsts viņa Viņa ļoti elastīga, viņa tikpat labi var parādīties arī kaut vai Saudarābijas teritorijā, ja, kur arī netrūkst šādu fanātisko ideju piekritē, jo tas stāsts ir par to, ka, teiksim, sauszemes operācijā iesaistīties no rietumu viedokļa, tas ir, teiksim, ir ļoti problemātiski. Labi, viņi kontrolē šo teritoriju, bet tā valsts ir tāda, ka viņa tikpat labi var, valsts kā tāda, viss šis grupējums, organizācija, viņa var pastāvēt arī bez teritorijas, ja, jo šis nu reiz ir tas, kas vēl par Al-Qaeda var strīdēties, vai tas ir vai nav tāds izteikti teroristisks grupējums, jo tā vēsture viņam tomēr tur ir dažāda, ja. Bet šis ir izteikti teroristisks grupējums, kas ir balstīts, ja, tieši uz iebiedēšanu, uz izteikti reliģiskām idejām, ja, uz šādām vērtībām, un viņš jau var mierīgi pastāvēt arī pagrīdē. Mēs zinām daudzas gadījumus, visādas kreisās armijas, republikāņu īra armijas, ja, viņš mierīgi pastāv arī bez teritorijas, reāli. Cik liels ir tas spēks? Tātad, cik tūkstoši tur ir tie cilvēki? Godīgi, nu, pār 10 000, jau līdz 50. Jā, tiek lēsts, kā 50 tūkstošiem varētu būt tiešie šie te kaujinieki, bet, nu, teiksim, tā simpatizējošo viņiem ir ļoti daudz. Bet kur ir tā galvenā pievilcība, teiksim, šai kustībai? Ja mēs tur saprotam, tātad tur ir no vairākiem, līdz pat 100 valstīm tur ir. No visurienes. Tātad, kas pievilcība ir par to, ka, kā es to saprotu, ja, kad cilvēki ir neapmierināti ar pastāvu, ar, teiksim, revolūcijas un šīs te radikālās idejas, viņi vienmēr
vienmēr rodās brīžos, kad esošās sistēmas, esošā kārtība, viņa sevi ir izsmēlusi un notiek meklējumi, ko likt vietā, ja, teiksim. Nu, ir ļoti, nu, teiksim, šitie islāma pasaulē, šī neapmierinātība ar rietumiem, ar rietumu ietekmi, ar, teiksim, atklātu invāziju daudzās šajās valstīs, viņa ir ļoti plaša, viņa ir ļoti liela, ja, milzīga. Vārtiešām tieši tāpat ir nabadzība, nevienlīdzība, ja, neraugoties uz visu šo teko, nu, kā, teiksim, pat, nu, Korāns paredz iespējas šo te visu mazināt, ja. Un šī iemesla dēļ šie cilvēki, viņi rodās un rodās. Rietumos arī visa ekonomiskā krīze, ja, ir jā. Tūkstošiem jaunu cilvēku, kas vēlas kaut ko mainīt, kas redz, ka tā sistēma nav pareizi, ja. Tas varbūt kaut kur savā ziņā līdzinās, nu, 30. Gados arī rietumos bija krīze, arī cilvēki meklēja, un tad viņi jā. Pievērsās kaut kādām tādām radikālām, tad komunisms, nacisms, jā. Ja. Tad tas apmēram, būtu kaut kas līdzīgs. Tā ir ļoti liela līdzība. Tas ir, teiksim, nu, pat labi, šis nu, komunismu ideja sevi, viņa nav, neteiksim, ka izsmēlusi, ja? Bet viņa pat labi atrodās, neatrodās uz viļņa. Ja? Un, teiksim, un jāņem arī vairāk, ka, piemēram, Eiropas valstīs ir ļoti daudz cilvēku, kam ir saknis šajā, ieceļotāji, kam ir saknis, ja? Ja mēs, piemēram, sakām, tur cik tur tūkstoši francūži, ja? Francijā jau nav tautības, Francijā viss ir francūži, ja? Es domāju, ka, nu, teiksim, etniskie francūži tie diezinu, vai ir vairākumā gadījumi, pa kādam, protams, gadās, tāpat vācieši, briti, ja? Ja viss ir cilvēki, kam ir saknis, kam ir kād, kas kopīgs ar šīm idejām, un viņi vienkārši tur sevi atrod. Tā kā... Runājot tātad par nu, komunismu, nu, pēc līdzības, ja komunismu ideoloģija bija savs tāds mērķis, nu, faktiski pārņemt visu pasauli, ja, visu vienu proletāriešu paradīzi, un tā, ja kāds tieši mērķis tā islāma valstī, ko viņi grib? Viņi apmēram to pašu vēlas. Ja. Šī, tāprot, nu, būtībā, teiksim, tā patās, kā, teiksim, kā komunisma, permanentā revolūcija, ja, kad, nu, varbūt atšķirās tur metodas, ja tur biedrs Staļins uzskatīja, ka ir jāuzkrāja spēki, un tad ir jātaisa, ja, nu, es vairāk Suvorova teorijai, ja, ka tad ir jātaisa lielais leiciens uz austrumiem, ja, Trockis uzskatīja, ka revolūcijai visu laiku ir jāturpinās, ja, un, ja tālāk, un šis ir tas gadījums, kad šie ir tie tur, tie islāmismi pārstāvi, kas uzskata, ka šo, ja būtībā jau Korāns kā reliģija, ja, nu, Korāns islāms, ja, Korāna mācības, ja, viņas jau arī, viņas jau tas pats, tā ideālā sabiedrība, jo tur pat vien tiek celt, ja, kad... Nu, šeit mēs redzam, tāda bilde cirkulē, ja, un viņi izplat gan acimredzot tie, kas atbalsta šo te islāma valsts, gan arī Izraēlu, nu, kas ir pret, ja. Nu, tas ir tā saucamais kalifāts, uz ko viņi iet, ja. Nu, cik tev reāli liekas, ka, teiksim, šāda apmēram varētu tā bilde, viņa mērķis būtu tāds apmēram? Nu, teiksim, kā lai to labāk pasaka, ja. Nu, nedaudz utopiski ir, bet, nu, ikviena revolucionāri jau ir izvirzījuši utopiskas mērķis cerībā sasniegt vismaz kaut ko. Jā, jo, faktiski, ja mēs salīdzinām tātad šo bildi ar nākamo, tātad, šī ir tātad karti, kurā ir parādīti musulmaņi, ja? Musulmaņi apdzīvotās teritorijas, ja tātad diezgan līdzīgi faktiski, ja. Līdzīgi, jā, bet mums ir jāņem vērā ir atšķirības reliģiskajos, nu, teiksim, atšķirības reliģiskajos novirzienos. Te viņas ir redzams tas atšķirības, jā. Tātad šī tie tumšākie, ja. Jā, un tā teikt, un es nedomāju, ka tas ir tik vienkārši iespējams, ja, bet nu kā zināms, mērķi vienmēr var izvirzīt, ja. Arī, ka mēs, ja mēs runājam līdzībās ar komunistiem, iesaucās arī visa veida kreisās kustības bija ļoti daudz un dažādas, ja. Sākot ar anarchistiem un beidzot, pat nezinu, sociālistiem revolucionāri, nu, visdažādākās, ja, bet, nu, beidzās viss ar to, ka vieni tomēr šo kauju uzvarēja, piekam, nežēlīgā konkurences cīņā ar citiem līdzīgi domājošiem, piemēram, kā Krievijā, kā komunisti reseriem cīnījās, tas sen ir vesels vēsturiski ekskurss vērts. Jā. Bet kā, teiksim, nu labi, tās apdzīvotās teritorijas, viņas pašreiz tādas ir, tas gan ir 96. Gada dati, ja, ekonomists, tad, nu, es pieņemu. Es domāju, ka nekas būtiski tur nav mainījies. Nu, iespējams, es tieši gribēju prasīt par Eiropu, ja, nu, šajā gadījumā Eiropā tur nekas daudz izņemot Balkānos nav atzīmēts, ja, bet mums tomēr tagad arī Rietuma Eiropā, tādās valstīs kā Holanda, kā Beļģija un Francija un citās, ja, tur tā kopiena, nu, kļūst dramatiski, teiksim, lielāk un daudz uzskat, ka viņi vispār apdraud jau to pastāvošo civilizāciju. Francija, Vācija, Lielbritānija, tur šīs kopienas, viņas ir, nu, jau tuvojās ap 10%, tā ļoti vienkāršot rēķinot. Faktiski, es esmu dzirdējis, tātad, kad paredz, ka bērni, kas dzimis, teiksim, jau pēc 10 vai 20 gadiem, lielākā daļa būs musulmaņi, piemēram. Nu, ja Izraēlā jau populārākais jaundzimušo vārds ir Muhameds, tad jūs, nu, saprast, es pieļauju domu, ka jau tagad lielāko daļu dzimstības veido tieši jaundzimušie, nu, teiksim tā,
imigrantu pēcteči. Ja? Neapgalvosim, ka viņi visi ir musulmaņi, un neapgalvosim, ka viņi visi ir radikāli. Tur, teiksim, dzimst radikālās ģimenēs, jo šie radikālo islāmisti nav nemaz tik daudz, bet tas savā ziņā liecina arī par šos, šīs te rietumu vērtības sistēmas vājumu. Ja? Jo, teiksim, ja cilvēki, tas ir, nu, teiksim, salīdzinājumam 50. Gados Amerikas Savienotās valstis, kur ierodās daudz meksikāņu imigrantu. Ja? Šie cilvēki neizvirs, viņi ir katoļi, viņi nav protestanti kā Amerikas vairākums, bet viņi neizvirs nekādas pretenzijas, jo viņi saprot, ja, kad kurā pusē atrodas ekonomiskais, politiskais spēks, viņi bez jebkādām emocijām, ja, nu, protams, emocijas, es nesaku bez emocijām, ja, viņi pielāgojas visam, kas notiek, viņi pieņem spēles noteikumus. Bet ja. Vai tie musulmaņi pieņem rietumus? Par to jau tagad ir stāsts, ja, kad, teiksim, sākotnēji, kur ieradās Vācijā, iebraucēji no Turcijas, viņi bez ierunām pieņēma spēles noteikumus. Jā. Viņi tagad vairs to nedara. Un tas liecina par to, ja, kad vai nu šī te vērtību sistēma, ja, vai visa šī valsts kopumā, vai nu viņa nav tik stipra, vai vairs nav tik pievilcīga, bet kaut kas nav kārtībā tā iemesla dēļ, ka viņi vairs šos spēles noteikumus nepieņem. Bet varbūt tā masa vienkārši nosaka, ir tā kritiskā masa sasniegta, ka nu jau vairs nav īpaši vajadzības. Nu, iespējams arī masa, un tātad kaut kas ir, bet tā kļūda jebkurā gadījumā atrodās rietumos. Ja, šī arī, teiksim tā, kā Amerikas Savienotajās valstīs arī tagad meksikāņi vairs neuzskata par nepieciešam mācīties angļu valodu, ja, vai kaut ko tam līdzīgi, tad tātad ir sasniegt vai nu kritiskā masa, vai kaut kas ir nepareizi ar migrācijas politiku. Ja. Jā, no kaut Amerikas... kur ir pieļauta kļūda vienkārši. Amerikas prezidenti jau tagad mācās spāņu valodu, lai varētu uzrunāties savus vēlētājus. Tā tālāk. Nākošo prezidentu bez spāniski runājošu atbalstu neviens neievēlēs. Jā. Vēl runājot tātad par musulmaņu draudiem Eiropai, ja, un tātad šīs te kustības arī draudiem Eiropai, šeit paņēma tādu karti, ja jums izdosies. Nekas. Nē, viņi ir sastingus. Nu, jebkurā gadījumā tātad tas, ko es gribēju parādīt, ka musulmaņi jau Eiropā ir vēsturiski jau bijuši. Ja? Jā, tad faktiski viņi ir bijuši, nu runa ir par Osmaņu impēriju, ja? Tātad no Turcijas, pašreiz Turcija bija centrs, un faktiski tātad musulmaņu ieņemtās teritorijas, ja? Tur 16. 17. Gadsimts faktiski bija līdz Vīnai. Ja, un viņi pat vīnu gribēja ieņemt. Ja. Pie vīnas arī viņi praktiski tik Ungārijā, Austro-Ungārijā, tagad tu, nu, Austrijā, Ungārijā viņi arī faktiski tik apturēti viņa ekspansiju. Mm. Otra teritorija, tā, protams, ir Pireneja pussala. Tā kā faktiski var uzskatīt, nu vismaz viņi var uzskatīt, ka tās ir arī viņi, teiksim, kaut kādu vēstu vēsturiskās teritorijas. Nu, raugoties no šāda viedokļa, tur ļoti daudz ko var dažādus, nu, tas... Es nedomāju, ka tas ir būtisks arguments, ja. Es domāju, tas arguments ir tur, kur viņi ir, ja, būtībā. Tā ļoti vienkārši skaidroja, tur, kur viņi ir, tur arī ir viss priekšnoteikums šādā islāma valstī. Tur ir būtībā, un ņemot vērā, cik šī kustība ir ārkārtīgi radikāla, ja, tur ir visi priekšnoteikumi arī, diemžēl, arī terorismam un, teiksim, viss nepievilcīgākajām izpausmēm. Hmm. Un cik liela loma tur ir tieši, nu teici, tur, kur viņi ir, ja, nu tas ir cilvēku ziņā, ja, bet cik liela loma ir tieši reliģijai, mošejām, ja, nu piemēram, kaut vai, ja mēs ņemam to pašu Balkāns, ja, Belgradu, ja, tur bija mošejas vairāk nekā pareizticīgās baznīcas, kuras nojauc, tagad viņas tur nav, tā kā faktiski, teiksim, ja viņi nāk uz šīm teritorijām, ja, viņi var uzskatīt, nu tur ir mošejas, tā ir mūsu teritorija, vai tas varētu tā būt? Tas ir, teiksim, arī, šis, arī šo mošēju esamību, vai kas tas viss ir atkarīgs, kā mēs runājām pa Krieviju, ja, ja šīs šie tie reliģiskie līderi, ja ir stingra valsts vara, un šie reliģiskie līderi ir noskaņoti, teiksim, atbalstīt šo valsts varu, ja jums gribot, negribot, nāksies šos te savus adeptus meklēt kaut kur citur, nevis tradicionālajās mošējās. Ja šī valsts vara, teiksim, ja viņa ir, Es nelietošu iedzienu vāja, ja? Nu, mēs nevaram teikt, ka Eiropā valsts var būt vāja, bet teiksim, šī vērtības sistēma viņam nesamērīgi iecietīta. Ja? Ja mēs nevaram izraidīt no Lielbritānijas cik gadus vairākus radikālus sludinātājus, kas atklāt aicināt cīnīties pret pastāvošo iekārti. Ja? Un tad likumsakarīgi rodās jautājumi. Tad, nu, visi, kam interesē šādas idejas, ja? Un arī ir daudz cilvēku, kas vienkārši iet viņus paklausīties. Ja? Intereses pēc, un es domāju, propagandas mašīna, un kas ir atstrādāt tā kā šo mošēja esamība, ja, un pats galvenais šīs valsts varas attieksme pret šīm te idejām, pret šo ideju sludinātājiem. Un kā tavuprāt, cik apdraudēta ir Latvija, teiksim, šajā nu, sakrīmā? Es domāju, pie mums, mēs, es visu laiku uzskatīju, ka mēs atrodamies kaut kur, nu, teiksim,
aiz pirmā simta, ja, jo mēs, teiksim, mēs nespēlējam būtisku lomu nekādās šajās te misijās, vēršanās, un pie mums arī, būtībā pie mums nav to iespējamo atbalsta punktu, ja. Bet, teiksim, Polijā jau šīs te, nu, teiksim, Polijā jau šādi draudi parādās līdz ar lielāka skaita musulmaņu parādīšanos, starp kuriem, ne visi, protams, 95, varbūt pat vairāk procentu šo cilvēku, viņi ir, tā teikt, absolūti miermīlīgi, ja, viņi vēlas tikai strādāt normālu dzīvi, ja, kaut kādu iemeslu dēļ, vai dzīvot labāk, vai kaut kādu politisku iemeslu dēļ, kāpēc viņi ir pametuši savu dzimteni. Taču vienmēr atrodas šie 2, 3, 5% ja, radikāli noskaņoto, kur tad arī rada šo nestabilitāti. Un, ja pie mums parādīsies lielāka musulmaņu imigrantu kopiena, ja, tad arī pie mums šādi draudi radīsies. Jo, nu, mums tomēr Latvijā laikam vēsturiski nekad nav bijuši šeit. Nu, pa kādam ļoti reti kādreiz ir. Mums, cik es saprotu, mums arī kaut kādi, daži kaut kāds tūkstotis varbūt viņi ir, ja, bet, nu, tie ir drīzāk, es negribu nevienu aizskart, ja, bet es teiktu, ka tie ir drīzāk cilvēki, kuriem vienkārši interesē tur kādas vērtības, kas, ja, jo islāms pats par sevi, ja, kā reliģija tieši tā, nu, par tikai vienu no reliģijām, jā, ar savām mums, vērtībām. Liekas, viena no tām vēsturiskām saistībām ir, kad arheoloģiskos izrakumos bieži atrod tās arābu monētas šeit Latvijā, bet nu, tas ir vairāk, laikam, vikingu mantojums, jā, ja, ko viņi ir ievedaši. Tirzniecības caur Krieviju mantojums. Jā. Bet tātad nobeidzot varbūt par to draudu Eiropai, nu, cik tu reāli, teiksim, nu, pēc gadiem 10 vai 20 redzētu, tātad komplektā, ja, gan tos cilvēks, kas tur ir uz vietas, ja, un viņu kaut kādu ietekmi no ārienas, tātad šī te islama valsts ideoloģija, un tas viss, nu, teiksim, kad sajauksies un kaut kādā veidā iegūs kritisko mastu, redzi kaut kādas tādas draudzes, un kad viņi varētu būt, piemēram? Nu, draudi, protams, tas reālais draudz ir terorisms. Es saku vēlreiz, mums Eiropā tas pats apmēram, kas Krievijā. Nu, nav reāli, ka viņi varētu ieņemt kaut kādas, tas ir, nu, teiksim, tas ir utopiski, ka varētu kaut kādas teritorijas ieņemt, atkarot, taču šis reālais draudz ir terorisms. Un tā problēma ir tur, ja, ka, teiksim, jo vairāk šī islāma valsts tur tiks sakauta, atspiesti no šīm teritorijām Irākā, Sīrijā, ja. Mums ir vairāk, tur ir ļoti daudz cilvēku no Eiropas, ja, Eiropas valstīm, arī no Krievijas, viņi atgriezīsies mājās, un, protams, tiks mēģināts viņus kontrolēt un visādi, bet visus viņus nebūs iespējams izkontrolēt. Un, vienkārši saka, ja Eiropā ierodās vairāk tūkstoši cilvēku, ja, kas reāli ir nodarbojušies ar terorismu, kas ir reāli, nu, tas nav tā iedomāts slepkavs, viņi reāli tādi ir, ja. Un tas agri vai vēl, tas izpaudīsies, diemžēl tas izpaudīsies un nāksies kā terorisms. Jā, nu cerams, ka tas varbūt šajā reģionā nebūs tik aktuāli, kaut gan laikam tas ir saistīts arī ar mūsu darbību, nu, kaut vai tajās starptautiskajās misijās. Jā, bet es nedomāju, ka nu, tā, mēs teiksim tā uz vispārējā fona. Mums, es ļoti ceru, ja saucās, kaut gan šeit, par cik šeit galvenais viņu mērķis ir vispār. Nu, teiksim, terorisms kā tāds. Terorisms ir nevis kā līdzeklis mērķa sasniegšanai, bet pats terorisms ir metode. Jā, nu, ar to arī beigsim šo raidījumu. Teikšu paldies viesim par piedalīšanos. Paldies. Visu labu.